Ya que antes ya no, Tu nedrīkst iebraukt tajā līnijā, ja kā iebrauc tā uzreiz. Ir savērņa 6. Nu kā uzliek? Tā līnijā, ja kā iebrauc tā uzreiz. Ā, bija skatās piezemē. Es jā, izcilu, vai ne? Man tā piedāvājums, ka viņš ir. 10% no tava bounty ar tev. Man bounty viss ir? Jā. Tur jau bomžu variants, man liekas, būt kādam kapeitām. Nē. 10%. Saki paldies, tu šī bija. Vai tu melnais sāks to dvers arī? Pagaid. Es lai ar viņu saku uzvarēs divus raundus ar sērķi. Moti iedos, bet par darību. Šis centās divus uzvarēt, tas kā. Malnais aizmirst? Nē, es te jūtu to pagaidām. Es to lītos. Aizmirst, kas man kā jau bija. Nevaru saprast, aizdas cuklais varbūt kā to vajadzētu. Un man jau kad 5-6 reizi jau zvanu, kad man kā nav. Man tagad pilns. Nu, negrib piemest tie faizu? Var jau. Jā, tu veci. Var man arī piemest. Nu, ārvē ātru mēs nepārspēsim. Es divās minūtēs mēs viņam notirkt gorjā un visu kokus nolīdā. Jā. Man domā, jā. Atdevēt paušķot. Sūtīs man arī invite. Es jau tikai ieslēdu pagaidu. Negaidīšu ātrāk. Būtu jābūt. Ir. Ahujena, ka tajā mājā lieja iet menti pokoji. Kaut kas svaigi elpo. Es ne. Es kādreiz biju aizturējis elpu. Vakar mani, ka es to komplimentu viens pateicu. Ā, jā. Ka es čītoju. Ko tieši? Caur sienām redzu. Tas jau ir, tas jau man ir jau kā kompliments čistais. Jo es vienkārši pilnīgs lol. Paši vērīgs iznākais. Pilnīgs lol, es tur esmu vienkārši tajā spēlē, bet vakar kaut kā gāja, varbūt šodien arī es. Tajā CS-ā? Jā. Varbūt jūs viņus kompi spēlēt, iznāk, ja? Jā. Jā. Es ļoti nodzīvojušies tādu māku tajā spēlē. Tu pohu, zini, cik rēcīgi? Mēs viņus spēlējam tikai tāpēc, ka rēcīgi. Vakar, piemēram... Vakar, piemēram, viens krievs vienkārši dobēra, man liekas, kā 3 minūšu monologu. Čau, sākumā angliski, nu runā, nezinu, ka... Kai es vēl guri, ka kaut ko saprot krievis. Bazarē, bazarē, dzirds kaut ko... Ui!
Bet viņam patīk krieviski. Da pašo nākuj. Viņš jūs uz mani. Davai krieviski sāk dirst. Trīs minūtes. Blīd. Ai, jūs jau tur esat? Es domāju, es braucu, un jau sapsim pats davai pabīt. Es tur neesmu. Man tu kas prāks, es tu aiku. Kas ir tev tur var sprāt? Gličo kaut ko, ja? Nē, čivaks. A kas tu tur melnēs aizbraucis? Jā. Cīnos. Kur cīnēs Rambo modā, ja tiekšā, visi nebūt, viņi paši nebūt. Tur par tev nav jāšaujas, skrien iekšā vienkārši, un viņi ir... Ei, dirst! Esot visus apšāvs. Nē, es vienam galvā ierāvu. Nē, divi paši. Parasti ir divas. Parasti ir divas. Bļeģi, šitās ar damage ir vēl. Tā cērta vajag gan krieviem apārši. Krieviem ieglāk. Nezinu, kaut kā šeit auto aimojam jau labi labāk apīkļu. Nu, bļaģi, jabanie civilie, zvejībali, blin, uztišu virsu un noskani kokā. Jā. Dobrā cilvēkā, ko kretējot. Nu, es izvairījos, man visi interesu debīvi draudzi. Man gan nekāda problēma. Beidz ar to melnā. Es visu tāpēc, ka esi melns. Nē. Jā, novembris vai melnēs mēnesis šogad. Melno reti. Aha. Facebook kā palas vispār novembris ir pilnīgi visa mēnesa. Novembri arī es iesaistījies. Kāpēc? Nē, ko ničo. Kur, kāpēc, ko? Nē, es iesaistījies novembri. Ko? Nē, dirst, nu! Bļaģi, tas tos busiņš palika aplīdzēji baudz. Piebrauc blakus. No to es pēc tam izdarījies, sākumā viņai ietriecos. Dīpīnt pilnīgi. Es vispār pohjā aizbraucu nopērkt un kaut kāds skit, kas bija. Tā iebaļ. Pirkt nav izdevīgi, ja rēķinga 5 reizes tev jāpērk, viņš lai to sanāka pilns un pārdodot, ka tik daudz nesaņem. Nebija tik daudz. Uzreiz uzpildīja. Viņš uzreiz visu uzpildīja, man pat nebija nekam pakaļ jābrauc, viņu atved paši. Es zinu, bet tev vienkārši, man jau viņš ļoti lēni pildās. Nā, nē, man tur baigi normāli bija, man liekas, ka vienreiz nopilku un bija pilns. Man 5 reizes jāpiepildu pilnu, lai viņš... Nu, uzražotu pilnu to sūdu. Nu, vai tev tā nepildīt? Ko tā? Kā tu tev vēl nojāvi? Nu, it kā varu ienojāt, tur viens kups vēl trūkst, es nezinu. Vai to adversariju sākam un mēs. Tur dubultā nauda iet, vai ne? Bet labi, var tāpat nopilnīt. Jā. Vai vajadz ies, lai patīt, bet dubultās spēlēs, ka labi vai nopilnīt. Nu jā, mēs taču spēlējām. Bez dubultās neesam spēlējām. Bez dubultās tad bija, ka mēs spēlējām taču. Nē, tad bija dubultā. Nebija dubultā. Bija. Nebija. Tāpēc ir bija kaut kādā dubultā.
Huizi, neredzēju neko tādu. Paņēģi atnāca viens nelnais un sapis krieti, ne? Tagad visas ir viegli pamanīt, ja visi tos spīdīgos kostīmus nesā. Nu, kuļi jāiet tādu pat tādu adversariju? Kā viņš saucās vispār? Šaudzēs, ne? Bet kā dieta dedzēja? Vai, nomirta. Ai, dubultā, tad arī bija, ja? Tu visi domāji, kur tik daudz var nopelnīt. Nebija tur dubultā. Man nav atnāca pirmais. Es nepiemērs uzmanīgi. Ja tagad iesveidžot. Bet cenams, ka tu hosto. Ā, tu palaidi, es domāju, ka melnēs palaidi. Nē, es nahu nelaidu. Vai, bļāviens aizmirstās, ka streams iet un visu laiku lamājos. Pizdiec vienkārši, iebal. Baigi cenšos nelamāties streamā. Kāpēc? Mums tam labi nostēju. Lamājies lapi, lapies lamuvādi tāpat jūtri kā tā. Izdarīt vai kociņu? Jā. Zeļās mūļi, kā kā dirsēs. No. Lai cārā. Izkā, efektīvi izkāpa uz mani. Paga, man jānāk... Savādāk, kad mums līgumas bija, būtu jākāp jārā un jāpšķiet. Man ir jānāpēc ieroči. Atšujies. Es nemaz. Nu, jēt, čušau vēlreiz. Galīgi nesanāk. Tu, a, tu ieslēdzi to sūdu vispār? Jau, ka mums šaujas, zināji. Galīgi nesanāk. A, tu ieslēdzi to sūdu? Sūdus, man. Jā. Jā. Ok, trīs skatītāji. Tad tā kapakšā var uzspēst host vai kontiņu kaut kā. Ā, jā? Es nezinu, es jāmaika. Vau, kaut. Tas tā, kad viņš nevar atspēst. Nu, sūt ātrāk vidmai, un pieču, ka tajā skrēt, kur grib atiek. Nu, tieši ko viņš grib no manī? Nu, viņš ir idiots, es domāju, nekā. Es, man parādījās viens viens ar viņu, es sanāk, es viņu kaut kādā esmu nobelnā. Es šitajā lobijā visus pēc kārtas spridzinu, nekā. Labākajās tradīcijās, nekā. Baigi dīvaini, viņš man nevar kaut kā ļoti asēt, jo kā ir. Nospiežam laiku tam, kas skatās. Te ir tikai 4 cilvēki pie iespējami. Mm-hmm. Kā kurā citos vairāk? Un ko te dara? Tev iet tāda līnijā iz muguras. Un tu nedrīkst iebraukt ne savā, ne tavā. Tev jānogriež, piemēram, man vai Karsimam ceļš, lai es iebrauktu tajā līnijā. Tev būs 10 dzīvības. Jā, un ir 3 spējas. Tā. Tas ir platformas, tā viss savā. Tu nedrīkst nobraukt no platformas, kā nobraukt savu sprāksti. Un ja tu stāvi, tu arī uzsprāksti. Jā, tu nedrīkst apstāties. Lēnām braukt. Nav jēgas. Kāpēc? Tā, nu, tas ceļu nogriezīs kā tā. Uzreiz ātri tā iegriezīs ceļu. Pilnā gāzā jādod. Nā, te ir kaut kāda. Uz svaru. Bļāviens, ej, dīrs karsumi.
A te ir kaut kur jābrauc, vai te vienkārši plats? Plats. Šitā nāķu pilkā. Ej, un kāpēc tā, pirmā un... persona? Nu, bļāviens, what the fuck? Ā, tās krāsas, tās ir tās kuļņas, kas no jums paliek. Jā. Vispār neko nevar saprast. tā ir, jā, es īsti nesaprotu, viņi to jākas ir noteikti. Viņš būtu aptuļi, būtu jāvienot. Ā, ja novas nost arī nomirst. Jā. Ā! Ko viņš jau nebrauc iekšā? Es nezinu, es vēl sapratu, bet pirmā persona tas pirmīte. Bišķiņ, jā. Bet nu labi. Īsi tās vītra dēļ viņa paliek. Pietiekam. Nav mēs par to nomirto. Es esmu kādu nogalinājis, kā es to varu zināt? Nevar. Pats sevi iebraukšu. Ei, nogalnā gan. Ei, dirst! Nē! Kurš ieslēdz lēno? Es nezinu īstenībā. Es domāju, ka es varbūt ieslēdz, viņš ko nebija nospied. Es vēl nomiru tieši tādā palēninājumā, kas es izbraucis, ka man vēl klikties nav kur. Un tieši mīvis drenināt, tā zinu, es tā zinu. Es tā jau visādi. Bļēk, tā kamera sakāt. Atkal kā tūklēt. Kas jums gan jau? Ar lēno pat foršāk varēja viņu minūt. Lēnais ir vienīgais, kur ieslēdzot, ieslēdzas arī visiem pārējām. Jā! Atkal kartons, es domāju, ka tas ir randomais kaut. Randomais zaļš. Kuram būtu grāfēs neaizķirt. Randomais nomira. Vai! Bļaļ. A šit, cik ilgi šitais viss iet? Kamēr kāds, kamēr laiks nebeidz, jā. Ja laiks beidzās. Bļēk, melnais apbūt. Man bija būstiņš. Es domāju, paspēju es tev priekšā īri, bet tomēr ne. A tā, ka es nolasot nomirsu, tu arī skaita, vai ne? Jā. Tev ir 3 dzīvības. Man ir 7, jebal. Baidies nav mēs tevi, kā tas ir. Jā, te grūti saprasti, kas notiek, bļēķi to pirmo pārkām pilnīgi dzīves. Pats vēl iemiet, nomirš. Nu, esam palikuši 3. Te tev bišķi dzīvi. Ko tu tavu stīdīt novērtāt? Visai ir nenomirš. Vai tu sudden death?
Nē, es uzvarēju taču. A, uzvar viens tikai raundā, nemaz, jā, vai tu jau komandu tādā? Jā. Kad dzīvīgs nav vienāds. Nu jā. 10 kili! Ej, tu dirst. Sešpadsmit štukas dabūju. Normis. Čau. Vlogs M Games Latvijā. Nospied like un abonē, ja vēl to nedari. Un kas būs jābonē? Dāvinās kaut ko dienas sakot? Jā. 70 pounds vērtas jāskārtas jā. Aha. Pēc krievu rubļu kursa kaut kādu nekur 2 eiro vienkārši vērtība. Kāpēc karti nerāda? 5 cilvēki skatās, 6 cilvēki iebāk. Bļāviens. Čau, marcipān. Kaut kādā līnijā iebrauc. Es biju domājis, ka šitā ir tāda gonga, kur kaut kur uz priekšu jābrauc. Nē, es vienkārši placīti. Tad šitajā būtu jautrāk, ja būtu 10 cilvēki un lielāks placis. Un tad nevarētu uzspēlēt. Nu, iespējams arī, jā. Man baigi ilgi lādā iekšā. Aha, pārti pār. Palikām 3, jau tas izleftoja. Mēs laikam pārāk bieži miram. Mēs gan paspēju. Kāpēc ir tik ātri brauc kādā veidā? Jā, ka būs. Ar kurām pogām ir jāspies, ir būs? L3. Nu, bet melnēs nenomira. Pārlec pār. Ar ko tu varēji pārlec? Paņēmu to boostiņu. Bet kā tu vari pārlec uz līdzinu tie? Nospiežot. Čau, Ozo. Pārlec pār? No. Bļāviens. Labs, Ozo, labs. Čau, Aņuška play. Aņuškas play. Kas tad notiek vienkārši? Nē, ai, nokrita. Nu, kurš ieslēdza? Karsums gan jau. Es to nisu no iegrūtībā līnijā laikam. Man rādās, ka es owningoju konicšo. Es vispār nesaprotu neko, nopietni. Pēc tam... Atpalnojos, tikko sāku braukt, es uzreiz uz mirdu. Pēc tam būs normālāk, ko mēs kapējam GTA it kā spēlējam. Tas ir jauna kaut, nezinu, cik nu jaunais atvars arī mauts. Pagājušās nedēļas, jā. Pēc tam būs normālāk kamera nākošajā. Tā, mūs vēl beidzās. Bija, es pārlecu pāri. Jā.
ka man ir GTA 5, tev ir uz PlayStation GTA 5. Ceturtā. Trešo vēl kāds vispār ir gaita? Nezē. Nepaņēmās boost. Iebraukšu to savā vēl. Tieši ko tu nesaprati ozo pārdaugavā? Vai? Aha. Kaut kā sanāca. Tas ceturtais plēsīts vai uz kādu spēlē GTA 5? Otrais. Tu nāc pievienojies. Uzaicini mani. Tu esi? Nezinu, tie tiem eņģeļi un tie dēmoni, kur jāšaujās, tā bija labāk. Cits kaut kādam visai. Šitis smieklīgāks. Tur jau tie eņģeļi bija... Tas jau sviests. Galvenais noņem to, bļa, kameru. Nu, un jā, ļoti. Laikus nospiedāt. Galvenais būtu dislike poga, es viņu divreiz nospiest. Ir jau dislike poga. Jā, tad jau ir jānospiest. Abonē manu kanālu, ārādīsiet gaming, atradīsiet vai ārādīsiet? Tu sēdi kā maza meitene raudu vai tev ziedot. Nē. Uļā, kas čēršļi ir, kas brauc ilmā. Jā. Kāds mums arī kustās? Nē, kur manis te iebrauc? Atradīsē. Ā, un tā, ka normas kuīnīs, jā. Bļāviens, man jau te nav kur izbraukt. Ho, ho, paldies, viņš te nomir. Zaļais kurs, tas bija malnais, jā. Jā. Bet es tieši braucu, man stūris, viss man ceļš beidzās, un tieši man priekšā nomir. Nē. Please, varēs su mani. Es? Nosabošu, nosabošu. No, o! Bišķiņ, bišķiņ. Nobanējiet mūsu kanālu, nobanējuši jūs vēl jau gan jau. Gan jau dirsēs. Nē, man nav grūti.
Lai saka, lai esmu šķēršļi. Kaut kā galīgi neiet šitajā. Kā viņš jāprabūtā dabūm? Bet kuras pogas tur ir jāspiedzot kaut ko? Tev jāsavāc sākumā, lai tu kaut kas dabūtu. Kaut kāds metiens mums ir ārā. Labi, labi, no, abonēšu abus divus, ja noabonēsiet mani. Viss būs... Nē, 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 nē. Mans ar ārā. Kars mums left. Viņš jau arī nerunā. Viņš jau kaut kur aizgāja. Tā, ka nokrīt. Tā viņa ieskaita nāda. Jā. Mums, ka 7 cilvēki skatās jebā. Tas ir tagad daudz. Da, jā. Oi. Aha, parlas par līnijas. Подписывайтесь на мой канал. Иди нахуй. Гасы. Ko tu? Ko tu reiz? Tā man bija rakstīts. Nē! Samīģi nahuj. Kas ir nomiris ranais, melnais? Nē. Tu dzirēsim, jā, jā, ozol, nosabošu, tevi nosabošu. Kurš? Idiot! Es saprotu, ka tas baba ieslēdza to lēnu. Pēc stream, Ozo. Tas viņš tieši iebrauca man pie aizmugurējā riteņa līnijā. Ko tad tu tur palicies? Es nezinu, es nezināju, ka tas ir lēciens. Es domāju, ka tas ir ātrum. Tev jau augšā rādās. Oh, thanks. Es biju domājis, ka ātrumu dabūšu klāt, bet ir ātrumu. Nē! Bļāviens! Man kili iznāk vairāk ar kaut kādu. Man kaut kādu sēriju ir rādā kili. Man rādās, ka es dominēju par to babu. Blin, apstājos un izrādījās, ka tad nāk uzreiz. Nu jā? Ietriecos, domāju, kaut kā var malā pabraukt, bet uzreiz nāk. Mums būs sudden death ar tevi. Kur tu dzīvo? Kāda starpība? Varakļāno. Pīci, pīci. Zivu, blin. Aizķēju. Jā, es uzvarēju. Ideāli. Kāpēc? Tāpēc, ka man ir mazāk nāves. Kontēners aizķērās. Viņš vienkārši gličo. Arī tik zivu pīdētu savu zakto neta no Krievijas. Kars un jūti? Bija kaut kāds 7 skatītāji vienbrīd. Paspēja jau pat vienu nobloķēt. Nāpīgu. Kaut kāds krievs bija. Un? Nu nē, ko jā. Prasīja, lai abonēja kanāls. Pateici, ģi nahoj. Pateici, ģi nahoj, viņš kaut kāds. Nu lai abonēja. Melnais patriots. Ja domājies, viņš baigais patriots, šodien viņš runās latviski. Neskaitot labu vārdus.
Kurš ir hosts? Es? Uzaicini Karsam atpakaļ. Bļa, HDMI-vats čakrējās. Labi, Ozola, es tevi ātri abonēju. Abonēt. Ir tev invites? Nav invites, ne? Kikis TV abonēšu. Ā, sākās sesija, palēdās automātiski. Minecraft spēlē, ok. Ko tas Karsums dara? Nu, palēdās mums automātiski, neiznāca, kas mums līdzbrīd. Nomīdz vienkārši, tāpēc ir tevi attaisnojās. Nu jā. Tu nomīdzi, nu pareizi ir, tu nomīdzi, un tad jā. Jā. Kāpēc viņi tev pirmajā personā? Izai ārā. Gribēju. Gandrīz arī izdevās. Čau, Kikuši, tev vari sveicināt svētkos. Kamēr kaut kur skatījos, komentārs tikmēr nobraucis zemē. Kas būtu, kāpēc beidzās tik ātri? Es nezinu, tāpēc, kad izgāju varbūt. Nē. Kaut kādu figģi nesapētu vispār. Es arī ne. Varbūt mēs jau paspējām nomirt. Kā tad tu tur esi uzsēdināt? Tu iziet. Čau, Elvi! Čau, Elvi! Pats jauns tips kaut kāds, ko ņišņo. Ko, ko? Netu, jauns narkotika tips, reko. Čau, Elvi! Nē. Elvis. Dopingu arī, jā. Elvis viņa ir šakti komentāri. Čau, vārš. Nē, tur stāds jau kaut kā skatījās. Aftoņi cilvēki skatījās. Bļā, viens izlec vārā atkal. Jā, divi taču izlicāt ārā. Septiņi, jā, man rādās 8 vienu brīdi. Man rādās 8 YouTube apēdām. Nospiežat like, ibio. Ibio māti. Ā, es esmu ārā, viss man. Čau, agri. Kas tu šodien notiek? Visās cilvēki sāku skatīties. Šitā, kur vienkārši pa plakam virs neabraukā baļies kuļņi. Abonēt un laikot naudu vajag mums. 22 eiriņi gadā paģērdām pelnām. Ar jau tu. Klausieties. Tas viens raksta. Mani neskaitas uz virtuvi gāja atvēr leduskapu skatos streams. Tipa neskaitās skatītājs, ja? Nav Kikuši, viss tieši pa smieklīgo pa to naudu. Latvijā nevar nopelnīt ar YouTube. Netiek nekas darīt uzdeļ naudas šeit. Kas divi Eirik, tas jau ir, bet Malpeks nedara gada auda. Kad viņš jau beidz šito tagad? Domā par rasismu, man var iedot. Baigi sūdīgi man dzird, ja? Latvijā taču vienīgais rasisms skaitās pret krieviem, melniem jau ne. Pārdodu YouTube lēti.
Viens ir baigais atsprēts mums te. Kik už mani sūdīgi dzird, sūdīgs miķis. Varbūt, hui zinu. Pats sūdīgs esi arī. Bļāvins, karsumu nevarēja, nepaspēja pievienoties. Konīčo, tu esi hosts, ja? Nē, tas baba ir hosts. Invites, jā, es... Baba laika bija vēl. Nē, nespēlēju Minecraft. Kas ir spēlē Minecraft? Pabrīdī. Minecraft ir pikseļu spēle. Pikseļu spēle. Kas suņam urks, tas ir galīgi ārēji. Jā, vienam ir kaut kam... Es nezinu, kuram ir. Vienam ir sūdīgs mikrofons, es nezinu, kuru sūdīgi dzird. To šļupu stekli? Nedirš te daudz. Es jau nerunāju daudz. A ko tad ar sūdīgi dzirdēt? Ā, labi, ka neiebrauc. Spēlē CS16? Nē, mēs citreiz CSGO spēlējam. Apakšā ir Steam profi. Citreiz katru vakaru. Apakšā ir Steam nosaukums mums abiem. Pagad, tad šitas nav Minecraft. Tad tā es domāju, kur Minecraft tā moča. Es aprakstā ierakstīju Steam. Apraksā ir Steam. Es domāju, ka bilda nebija. Nē, nē, nē. Apraksā. Minecraft to varbūt ir pikseļaidi moču. Tas ir vajagies atspēlēts. Klausieties, pagad tu... Trīs kubiku kopums, kur ir vienkārši. Kuj viņi ko vispār dara, sergās pa galda malu. Tiepa komentārs. Pagad, tad šitas nav Minecraft. Tad tā es domāju, kur Minecraft tā moča braukā. Šitā vēl neatbalsta Latvijas televīzē. Nepietiks liekaši līdzekļi, lai varētu samaksāt. Mums ir doma ar Netflix parakstīt līdzumu. Ar Amazonu došot... Ar Amazonu došot reāli daudz naudas. Es tev reāli visu laiku mirsties lasu tos komentārus. Nē, mana kompī iet. Mana kompī iet. Varēju jau kā svēt iešreit parādīt. Ar uzrunu? Vai, ir neviens, ko niču beidz. Kas ir resnes govis ir resnes? Nē. Kas ir resnes govis ir resnes? What the fuck? Izspied tevi ārā? Bļāviens. Es noslīdēju no. Vēl vēju un es ar moci pakrāst no. Nē. Tāds bija komentārs. Izklausās pēc Džeka, kur es varētu dzināt. Nē, ielikšu tajā. Nē, jūs populārs pats vienkārši komentēt. Labai, es laiku slēgāju. Nē, konečo! Vai, bļāviņas, palicos un izlikt ārā. Man nav viss skanienā. Vajag uziraut. Babu vajag kaut kā nogalināt tādreiz, kaut kā veicās viņam izvarēt. Man vispār ir tikai viens kills. Kas un ko tu dari? Pīrūmā. Mēs arī iziesim pēc šitā frīrūmā. Visku vietu atbrīvo garāk. Vai? Jau tu slapš? Ārā lietas līst, bet es esi iekšā.
vēl slapšs neesmu. Pārā plēsu spēlē, tad ja? Jā. Zem... Tu domā, kā VPTV prasa pārāstu darbību? Čau, Vali, ko domā, kā va... Ko? Melnēs, tev vajag uzlabot savu lasītu prasmi. Kā? Es tev izlasu, kā rakstīt, ko domā, kā VPTV pārsta darbību? Vienkārši ko? Tas laikam ir kaut kaut kā. Kur jūs gātajā to salūtu šausiet? Nav salūtu, man beidzies gātajā salūtu. Es arī. Vaļīgi naistīvēt tā blokā. Laikus saspiežat, cilvēki mūdzu. Sāc raudāt un lūdzies, lai visi liek laikus. Saki, ka tevi mājās sitīs, ja tev nebūtu pietiekot daudz laiki. Nu. Ko domā, ka vai par tevi... Ā, viņš pamet YouTube nopietni? Būs salūts. Nē, tev par to vai par tevi, tu arī zini. Ko domā, ka vai par tevi pamet YouTube? Es taču nezinu, ka viņš pamet, es viņam baigi nesekoju. Man baigi neinteresē, ko viņš dar. Tas ir tas, kurš ar to vipelīti un tie viss, kas spēlē? Jā. A kas tev viņiem ir pa vainu? Nē, es jau nezinu. A kas viņam notika, ka viņš pamet? Man pat jau tas visu laiku. Kas viņam patdēvē pat, ka viņš spējuši beidz? Nē. Ar viņiem tos reizes braukāt vispār tā ir reāla gatavotā. Kāpēc? Nu nezinu, viņi tur brauk huviņi kādu trīs reizi ātrāk nekā ir iespējami. Viņam tāds krāts ir trīs reizi ātrāk. Aaaa! Nē, nespēlēju Underground. Tas taču vecs spēle. Varbūt nākos nedēļ būs jauns spēles 3. Kādi jums? Underground remastered. Nē, trešais, jaunais. Nu stulbi neapēk normāls tosteris tev. Vai arī nopēc tosteri un tad šauj salūt ar maizītēm. Baigais eksperts maizīt tosteru sautumā. Nē, reka viens rakstīja, ka es jau salūtu šauj tosteris, kuru uzliesmoju. Nācās pa loku izmest. Kā tu neuzsprāgi? Es uzbraucu tev virsū tie, un uz tevis paliko. Jo man nebija tie hopi paņemt nekas. Jā, zini, es tev uzmet bišķi. Nu. Nu ko? Jā, tik lēni jau braucu, domāju, tā līnija man apdzīs un nekuj apdzīs. Pamēģini bageti uztaisīt. Ej, tu dirst, kur es iebraucu? Kā viņš mani apģina? Jā, man nepatīk, ka viņi lamājās, bet neko izdarīt. Kāds tam pievērt uzmanību? Iedz vienkārši. Nu, protams, visu laiku taču ir tikai pī. Bet tur viņš neliekās nekās latviešu valodu, tad YouTube nekas nešarīja, pilnīgi vienalga. Nu, ko nīčo, nu, bļāvēt! Mirsti, bļāvēt! Mirsti, bļāvēt! Ā, ne, hū, izdīvēt! Ats, kur sūtīt, vēlreiz piegriezināt. Kā? Vali, bet Vipers taču tur es kaut kad biju uzspiedis, viņš taisījās farming simulātoru epizodes taisīt pēkšņi. Kas tev viņam ar tā? Kas ir? Noveicās tev nāmē. Es salto uzmetīšu. Voj, ārā izlieksu. Nē, es to krāsu neizvēlos.
Kas tev jautā, vai tev problēmas ar orientāciju? Nē, vai man patīk zaļa krāsa. Krāsa un zaļa. Tā jau nevajag, kāda iemesla ir. Dargie strīmieši, laimīgi jau no piekdiena. Nezinu. Viņš tur bija ar Uldo un vali uzmeties par draugiem un viss tur bija. Viss notika. Kas tās tādas pa kamelijām rotaļām būs trapsiem? Tas Viper TV. Mēs visu pārzinu. Mēs vienkārši. Jā, viņš ir izdzēsis viss. Pēc tam jāpaskatās. Nē, es kaut kad paskatos viņus. Nē, viņš žēl. Es esmu palicis viens pats ar to kaut kādu cilvēku, ja? Kāds un 9 cilvēki, 10 cilvēki. Nē, nomēr. Tas tur man būtu 11. Cilvēki. Jā, Ozols spēlē futbola apsties kanālā, ir gan futbols, gan hokejs, gan mafija, kas tur Uncharted, kas tur vēl ir GTA. Uncharted, nu tā, parētam. Uncharted, laikam, divi strīmi tikai. Nu, kāds arī izdzēs. Vai trīs, nu jā, jā, nav daudz. Izējam free roomā. Jau. Nu, karšam vajag dabūt. Jau, jautrāk free roomā paklapēt kaut ko no stūrē. Izdēs vai privāti viens un tas pats principā. Ar versarī mobi jautrāk ir tie, kuros kādu var nošaut. Nu tā sakiņ, ka šo nevajag uzvarēt. Nebīr. Šaujamajos jau arī bieži nesanāk uzvarēt, bet tur ir jautrāk vienkārši. Bet tu vienkārši vari kaut kādu skillu dabūt? Nu, te jau var killus var dabūt, bet nav tas kaut kāds. Nē, nē, nav. Vai prasās vairāk cilvēki vai kaut kādu tā traseli izstrādāt? Tur, kur ir vienkārši pa plakanu virs, man tas ir galīgi garām. Tur, kur ir kaut kāds čērs, kur tev vēl ir bijuši jautrāk. Nav viss, vienkārši iziesim frīrumā. Bļāviņas es... Ā, neuzkārās gan. Tā, es esmu kaut kādā tukšā lobijā. Mēs esmu pilnā lobijā un es nezinu, kas notiek. Dzeltenie vēl kaut kāds paciņš, zaļie vēl kaut kāds paciņš. Čau, Kiki. Uhu, čalas taurē, viņš ir draudzīgs. Headshot. Labi, karoči, kādas sesijās jūs esat? Es nezinu, ko mēs varam padarīt. Sūdīgā sesijā. Ja tu kaut ko domā darīties, tad meklē pilnu. Man ir pilnīgi pilna sesija tādā, kurā neviens netiek. Ā, es esmu ar Karsumu. Man viss normāli strīmam ir. Es vienkārši kādu brīdi nebraucu. Tāpēc varētu tev likties, ka es iebremzēju streams. Brāvis, es taču izslēdzu skaņu. Es nezinu, ko ničā varu mēģināt joinēties mūsu, bet izskatās vienkārši pārbāst līdz malām. Tā ir rītums atrīdzi. Vali, es nezinu, nevajag mums pagaidām modus, mums nav tik daudz skatītāju. Es pagaidām atšālu to čalu. Admins, kad varbūt vēlāk vajadzēs.
Tā kad būsim... Tā ko vajadzēt. Tā kad būsim populārākais YouTube kanāls Latvijā. Bet naudu nemaksāsim greizāks. Tas ir nekad. Jā. Kāpēc man ir rozā ķivere, nevis normāli tā vispār? Orientācija ir iespējā. Draugus, vai tu kāds arī iet, Vali? Izskatās, ka viens... Draugus, tiešām kāds iet, Vali? Tu jau tāpat vari nošērot, ja gribi. Būs vairāk cilvēku, būs emocis varbūt. Mums jau gan nav baigais plāns te kaut ko dzēst vai kaut kā tā. Tikai krievs. Tāpēc, ka tev ir last location? Ā, ne, tāpēc, ka tu mainis esies, ne? Vai tu nemainis esies? Nē, bet tu parasti cīnoklu jāspārāk. Es mainīs esies, bet es esmu... Apsties, vai tev nav last location? Es esmu pie jums, jā, bet jau fidot komis, bet viņi. Trump jau... Jā. Kaut kas pa mani tēmē. Tas esi es? Ko man kāds tev nepagrāk? Nezinu. Vai tu vai pakaļ? Kad apniks, tad arī beigsim. Man jau kāds nepagrāk, vai tu vai pakaļ baltai kādrā? Es domāju, what the fuck, ar ko tu runā? Skatos, sāk šaut. Es tā nezinu, toks valsts, ka viņi ir to priekšā. Man izbeidzās haidru. Ideāli val, ideāli val. Nu, bet viņi bija izģēt, vai... Ak, drīt vai kociņu, es gribēju teikt. Kur tas ir vispār aizlīdz tā? You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Dum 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 dum. Shit. I'll bring it to you. What the fuck? Better than built a maze, Lita. Para krasna, ja? Yeah, para. Yeah, kāpēc tev jāpērk shark cards, lai tu spēlētu GTA 5 onlainā? Pričom shark card? Es nezinu, tad taču tikai to PS Plus jāzina FanFest TV, kurš viņus nezina. Ko jāzina, es nesaprotu. Kā tu nezināt FanFest TV, viņi ir populārākie latviešu youtuberi? Tas ir galīgi garām. Galīgi zaļa haidra ir augšā. Galīgi zaļa, jā. Tad jātikā ķinās. Nevajag neko priek. Kāda kurgona jāsargā? Kas tas tas kubīt vēl man rādā? Es līdzēju vispār nesaprotu, kaut kāds misijas kaut kur iet. Tu esi zaļa haidra galīgi. Es taču tev teicu, ka ritīgi zaļa, nu. Es taču nezinu. Viņi apdirst cilvēks un kamēr. Jā, bet tas jau bija sen. Nu, bet tev taču tev vajag... Es nezinu, Xboxam nebija PT. Xboxam bija... Kā sauc? Jā, Xbox Live. Jā, Xbox Live tev vajag nopirkt.
Nē, viņam vajag kaut gold membership. Vai jums gold? Es neatceros, kā bija. Nu, ideālā variantā vajag pārdot Xbox un nopirkt Playsi un tad nopirkt normālu plusu. 360, to jau neviens vairs nepērk. Kas ir nepērk, bet čo? Kad jau kad bija 360 jau normāli topā. Čo mums vēl notirgoja otro Playsi? Nē, nu otrais ir nemirstīga klasika, viņi vēl ar viens ietumniekiem ir pieprasīti. Bet nu trešais ir 360, Xbox viņi vispār galīgi garām. Es domāju, ka es nezinu, kur tu viņu var nopirkt pameklē, kaut kur internetā. Ko te? To Gold Member tajā CD-kajā var nopirkt CD-kajā. Ko jau to var? Kaut kas te jau jābūt. Kā bija jābūt, jā? Pā. Gādīvi, Ābel, Stingvīns. Sīdīk, es viņu viņš atsaut redīju. Jā, vienkārši veikalā ieiet. Nē, nu vēl. Atkarīgs atkal no reģioniem laikiem sūdiem, bet kaut kur veikalā. Jā. Bet Xboxa man šeit bija lakstīt. Iekļūt, bet nekas bez problēma. Nē, paaisim, ka viņam ģenerēt bišķiņ, bet dāvāt. Jā, ko daram? Kaut ko vajag padarīt. Palaist kaut kādu... Palaist kaut kādu search varētu. Bet tieši tā, lai salasās cilvēku liko šaut. Sakaitināt viņu bišķīt ir, viņu nāk patak. Mainu gata jāpīt par iPhone 6. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield. We trust you'll be happy, sir. Ja Gatons ir jauns ar garantiju, tad disku plēšies var iedot. Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield. We hope you're very happy, sir. Garantiju visam kārtībā. Tā var atdot. Tas es esmu. Vai tur iedot pietiekoši? Brīdi nātrāk. Tosteri nepiedāvēt. Kurš tu esi zaļais insurgentā? Kas jums jau mani otru reizi nogalina? Pizdzēts vienkārši. Viņš vienkārši muļķis lēdz iekšā, ķipa viņš neko nezina. Tu tev neizrunājas, tev vēl uzpricinās. Tu lēdz vipu iekšā, kurš vispār lido to haidru, tu ja? Kas jums? Es, jā. Man ir iPhone 7, viņš šūts, viņam nav kur austiņas ievēk. Tāpēc, ka viņam ir wireless, ne kāds, Bluetooth austiņas vienkārši, jā? Viņam ir bezvadu un viņam pie... Viņam ir tipo tāds pārveidoties uz no, jā. Tekstu, tu griba vadu. Pēc cik pirka PlayStation 2 neatceros. Bezvada vēl nav iznākušas, man šķiet oficiāli. Austiņas, austiņas var... Adapteri. Austiņas var ielikt kabatā. Bet, ev, nē, bet vispār, ja tu gribi iespraust austiņas, iPhone ir labs veids, paņem urbīti, 3,5 mm, Četrinieko rezervu, 3,5 moši neiespraudīts. Nē, nē, viņam jau 3,5 austiņas. Nē, nu ir jā, bet nu mazums, nu urbis varbūt neprecīs. Un tad paņem parasto telefonu, apsteļš, kur viņam atrodas austiņu spraudis, un tieši tur pat identiski iPhone'am izūk apakšā, kas atceros. Nu jā, urbis pēc Samsunga parauga, tad skanēs, ja pēc cita iPhone'a parauga. Nākošu pirms PS4, pa... Pabedīta, kas tas pa vārdu? Nesapratu tādu vārdu. Man māsa ir apmēram 16 un nav telegrāma. Tas esi es tādu. Tā, vipsi jāpārīt. Telefonā bija jāatstāt. Jā, apakšā pa labi. Seņa laidina, tas ir jāatstāt. Gold Digger, jei. Digger. Beidz, ko viņš jau tagad šitos te sūdus, nevai? Sākās jau? Kas sākās? Kas tev izdēt? Sāks tev laikam ko? Jā. Ā, nu jā, tā būs. Nav jau tu slikto komentāru vali pagaidām. Kas kas? Nē, nē, viss kārtībā. Mums tikai viens trešais spēlētājs visu runā. Jā, to tu nevari pat izdzaist.
Melnais jāizdzēš, vai kur tur jādzēš? Tu? Nē. Man zvana, es nevaru runāt. Ir... Kuri tad ir slikti komentāri? Nu labi, iedosim tam valim to adminu. Iesatīt kā moderāli. Ir te vali admins es tagad. Nu, baigais melnais. Viņš jau palaida slabvēļu programmu. Čau, Rainer, uzreiz nedošu tev modu. Pirmo reizi tev redu. Viņš jau valsts vajag, cik pirmo reizi. Tāpēc kuģi tā nevajag? Tagad piedzīvi. A mēs kuģi laidīsim, ja? Viņi tipa jā, pēc tam sēž. Ā, viņam jau tas kuģis vienkārši kaut kādā sauzās tur ir. Pie dokiem, viņš jau pats arī gribēja. Kāpēc pie dokiem? Esmu jau diviem cilvēkiem uz 1000 sub, nu mums nav 1000 sub, ka būs 1000, tad būs. Nu varbūt vēlāk tā kā parādīsies vairāk cilvēku, tagad nē. Sveiks, iedos 100 eiro. Nu iedos nav, es arī Es varu iedot GTA valūtā. Poku arī sēģēt, došu. Es tev valūtu, es tev varu... Jā, man būs, lai ieskaitu Rockstar kontā kaut kādu 5-10 centus, tipa to, ka tas sapats ir atdod viņam apakaļ. Ai, sākās šis sūts. Sāk čakarēt ar HDMI vacmanu. Kāpēc tad tu tā čakarē to HDMI vadu? Viņš čakarējās man kaut kā. Es kaut spēlē uz PS4. Neesmu pro ar Hydru. Kur tu neesi? Kaut var neesi pro? Jā, labi marcipāns. Vispār neesi pro, ja? Es. Šitā tev uztaisījies YouTube kanālu, kur tu gribi žēlumu tagad spiet? Šaut nemāka, lai visi tev ziedo? Nu jā. Diemžēl ziedošanas opciju nebūs nekad. Nu jā, tev uzvārds pārāk nesmacot. Kā izdzēst? Kā tev modu, kurš vienmēr apiet? Jā, bano visus vienkārši. Uzspiet tās trīs punktiņas uz komentāru un noņemt komentāru vienkārši. Ai, toster 6. Es biju tu. Oi, nē. Aizpied. Draņķi. Tagad būs miris uz tilta, a ne, dzīves uz tilta. Izplatnes tomēr atverās pēdējā momentā. Bē, labi cilvēki daudz. Esam nospiežam laiku, lūdzu. Jo vairāk... Man viens uzrakstīja, you ruin GTA lobbies. Uzrakstīja push life. Labi, jāatcerās miksus man. Baigi dīvaini, bet visi labi tādi palika uz tādu mīkulīšu. Ja tu tur viens pats paņem haidru, tad tu viens tā arī lidinies, viens tev pat nogalināt nemāk. Jocīgi. Tā. Kuras trīs punktiņas? Saprati vēl iekā. Please, sataisat sacienus, ieliekat kartē gala punktu, sekojat violeta linijā, sadīnī. Vai? Ā, sūc. Tas tur ir... Jā, man kaut kā dīvīgi sēdēt un rangojā. Nē, es te lasu komentārus. Ar parastu urbi ait ostarim var ievapt caurumu un pieslēgt bezvadu mikroviņu krāsni.
kur tu esi vispār? Oi, jo, cik! Nogalē, ideāli, tiesi tas čalis, kurš teica, ka es bojāju datajā labumā, tiesi viņš man virto video, tiesi man domāja. Man tā vispār jānav galvenu karsam būt, bet es to nedarīšu tagad. Jā, mēs nekam nodomājam. Gribēdam. Viss kārtība, nu, haidu tikai. Jā, labi, labi. Baigi neizraujies tikai. Spiežam laiku un abonējam. Nu, sūdīgos. Nu, bļā, viens karsum! Tu priekājies ar to. Vispār nē. Jūs uz Rīgas lidojat? Jā, drīz ir izplitni, liksim. Bļā, viens jāskrien līdz ceņam. Kaut kas cik komentāri jau ir? 142. 10 cilvēku skatās. O, 8. Viņiem 100 ir tādējie, ja? No citiem bakom tiem vienkārši. 100 ir tādējie, 42 no mammas. Pierunāju paspaidīt kaut ko. 7. Paņem taksi, ja? Lai. Īstībā es varu paņemt taksi. O, kaut kāds ar kāna haida būtu. Tālu. O, divi. Gai. Sorry, your number's been flagged. Nevaru paņemt taksi. Bļā, bet man jau nav mašīnas. Tad jau reizes sanāk. Tas stilīgi. A, uz kuģi vispār nav neviena sanāk, ja? Nē. Tad nevajadzētu paskatīties, ka tas viņš tāds neviena arī nav. Abonējiet mani Zībers, čo Zībers? Nekauts abonas, abonētu! Nekaucam! Abonējiet mani! Dzēst! Visus, kas tevi abonēja, tu viņu dzēst? Nē, viss kārtībā! LSPD! Tev jāvar noņemt jāspiež šitā. Nav tur ārā, man tas čalis grib pierunāt, lai es izstāpju ārā un nosauju viņu uz zemi. Jo viņš uzrakstīja, all you do is... Pagaidz aizmirst, es vēlreiz. How you do? Bļāviens. Labāk, abond. Jet use guns. Ok, viss. Es nevaru saprast, kāpēc visi šitie čīkstuļi, kas vienmēr piesēdās, ka jākāp jārā un jāšaujās uz zemes. Beigu beigās zinks ir smieklīgākais, ka viņi arī uz zemes turpina mirt, un tad viņi vienkārši iziet no lobija. Vālija, tas jautājums man nav svarīgi, cik man gadi. Kas tev 35 atzīst, ka dzīvē pie mammas 35 gadus spēlē plējas? Plus un aktā māsa. Jā. Dzīve izdevusies, pilnas kabats tev veik. Nu, kā tev 13 miljonu vai cik? Nav tik daudz. Cik tad? 8. Labāk. Labi, tu visu laiku mirst. Paši par šārkārdiem dabūt. Kāds pat ir no mums uz jahts? Bet nosti reku pasīvajā. Nav interesanti. Tomēr uz jahtu aizspēriet? Nu, tāds ir tas kārtējā, ka... Mēdz mirt arī šajā spēlē, šo tad gadās. O, viņš nebija mums pasīvajā. Nu, vispār visu laiku viņš bija pasīvajā, kas tagad laikam viņš bija. Jump, maybe. Viņš jāsā rādījās pasīvajā, skadro, te blok ļudino. Viņš neko ikā nedars. Bet kā to skavēt ceļā, es domāju, uzpratināt. Uzprāt. Kur žīd tas Pegas? Ha. Lifestyle Management, how can I help you?
Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield. Svētku strīmā, svētku avārijas. Svētku avārijas. Es jau baigi tā neiespriekts, es lasu tos komentārus ik pa laikam. Šito dekpunktā rādīs. Pazvani Guntaram Gulbiņam uzprast, varbūt viņš atbrauks. Nav mēs kaut ko mistisku tur runā. Bļāviens. Nē, man. Ei, takš tu nu es tevi nogalināju, manējais draugs. Ātri nošauju viņu pārdesmit reizes, lai viņš saprot, ka tā darīt nevajadzēja. Savādāk viņš iedomāsies, viņš baigi labais šāvējs un tā kaut ko dipsīsies atkal. Tā ir viņš tur baigi kaut kādas stūmās ziņas raksta. Es uzspiedies, jo dzīve līdzēs, un dzēst man rāds, ka nedrīkst pieprasījums. Nu tā taču nevar būt. Spied noņem. Tev visam jāiet. Uzrefrešo YouTube vienkārši. Nu blīn. Kur te vēl kāds ir? Kāpēc būtgrēba? Kas ir pa vainu? Es nezinu. Nebūs, nebūs to zo. Tā spēlē nav tie laika apstākļi nekādi, lai drabētu. Mēs turbulē. Ielidoju turbulencēs tā, ka krāk. Bļāviens! Skatos uz vienu no šo otru. Ajajajajajaj, melnējs tevi atkal nogalināja, tas mans draugs. Man ir reāla augnota. Kur ir viņš? Mīris. Viņš pie helipadu tur aiz sienas sēs, tāpēc jau tu viņu arī neredz. Oi. Gatavs. Baigi, vienīgais uz žēl, ka man ir šausmīgs linkums uz tām ziņām atbildēt. Tā varētu aizrakstīt tam čalim, ka... Svētku runa nebūs. Lai es nāku uz zemes šauties viņam uzrakstīt, lai viņš kāp lidmašīt. Beigts, bet miris. Iedomājies, es ietriecos kokā, man lūzas pārds, es napi lidoju, bet es to viņu nogalināju. Kur viņš te ir? Koničau, bet tā ārbīties. Es nemaz neārdos, es vispār esmu mierīgs. Jā, tu beidzēl, tad mēs nav dzabujām, ne? Jā. Desmit cilvēki. Bļāviens! Tas lašera! Viņš tevi srauno jau! Pagi man atkal nočakarējās HDMI. Kas tev tur īsti var čakarēties? Jā, paņem ar mentu, jāizbrauc. Nē, viņš jau nomir. Sāku meklēt, viņš nomir. Es domāju, tur ir mani īdīgi. Nu, man viņš rakstīja daudz skaitlī. People with gadget. Tā kā jau sagatavojies dzējos, es ietriecos kokā, man ulzas pārni. Es pamodos gultā, man izlija alas, kam strīmoja vakar. Ko, what, kādi ekspēlēķi nemāk? Nu, Friday, nu. Kādi jāga rakstīt, ja rakstīt nemāki? Vai rakstīt nemāki? O! Ja jūs redzētu to dīvaino gļuku, kas man priekšā notiek, es gļuku noparkoju uz moča. Un mocim, vai varbūt gļupam, mocim, viņi kaut kas spolēja no tiem diviem transportiem, karoči. Dūmi vēlās baigie.
Maš ka vienkārši noplīs. Nu, varētu nevajadzētu tā būt zilgana dūma, tā kā parasti būtu no riepām vaļās. Tas ir tā uz zilgā. Čau, SVL. Nu, tas nekas vēl heiteri arī cilvēki. Jā, kā man jau bez heiteriem jau nevar. Bez heiteriem tev pasauli apkārt. Tava nožēlojumā dzīve, tu esi izdzīvi. Tieši tā. Heiteriem ir... A heiteri padara dzīvi interesantāku. Kā ģēks palīdzi nemāk, kad man daudz heiteri? Please help my channel, jo man ir daudz heiteri. Oi. Brāviens, kamēr lasu tos trī komentārus tikmēr. Esi vērīgāks, nevar. Bļāvi. Karoč Freiden. Vienkārši. Visi, kam nav slinkums, tevi tur jau ir nodupsējuši. Čau, tur helīti ir rekurtīti. Bet tur lidmašīna vēl ir arī. Jā, nē, bet es domāju, tas tavējais draugs. Ā, tad tik spridzina augšā viņa, jā. Jā, jā, es tev uzvoju. Tas kaut kāds rītīgais ciema dīvainīgs laikam ir. Pa ceļam aizķēju, vien citu kalītu. Deep in dupsi! Skaties, ir čakrētākās priekšā. Ā, ot ir tagad parādījis. Bļā, ja es tevi atrastu pa galvu viedot. Es jau izredzētos bez mazliet galvim, tikai vēl to draugu, zin kā. Varu saprast, kurš ir viņš vienkārši. Nu super, Freiden, nu super. Dzirdējāt, ja Freidens mani atrast pa galvu iedot. Kas tevi atrast? Kaut kāds te komentē, ko es Freiden TV. 15 gadi noteikti. Baigais izsistēt. Nopietnas gangsters. Skaties, kā nepiesola pa galvu. Tas raidīdīšu. Kas ir otrs? Laikam ne man, bet kaut kam otram. Kas ir otrs? Es nesaprotu. Vai ne, es negribu kā priekšā. Labi, davai čavozo. Sijā. Ozo viņš skatās. Nē, nē, Ozo tas, kas reperis. What you need, boss? Some wheels? I can bring around. What's place? Tas vēl kur tas kadrs ir ielīdzis, nu bez jārā man jau viņa neklēt. Reāli neatceros. Kaut kas te pie maniem ir atbraucis. Ko viņš palika? Ā, jau gatavs. Trumps. Negribu es jūs šaut menti, bet ir jāšauj. Nu, diemžēl. Ha, nogalnēdām. Ilgi bija jāmeklē. Man vajag atrast, kurā garažā man ir. Tam, kuram uzvārts uzvārts, tad tas ir uzvārts tikai ar par mēs. Reāli neatceros šeit, insurgent, jā. Kur mūsējies vērts, kur es ieslēdzu sērts vēl? Skaidrā kā. Ā, ieslēdz, jā. Jānosēžās uz zemes, kāds jānogalina. Cerams, uz sērts vienīgi es iedos, kur pilsētā mēs laukos no labi. Tagad Betī par klajām pļavām skraidīt. Neko iedot. Kur ir, neredzu vēl. Kādā krāsā mēs vispār esam baltās? Nu, tu kaut kas zilākā. Man 25 subas, nezinu mums cik ir. Kas man šāk? Ne, jau no pretējā krāsā būs Marko, ne? Ā, es jau esmu iekšā. Jei, nomirēju.
Ko tu tā pūti melnēji? Tev jāka lapvai no komentāros. Vēl. 7-1 man ar to čuvaku ir izrādās. Kur lai to vēlnu tosteri lai pielādē? Man liekas, ka tosteri tev ir diezgan sāpīga tēma dzīvē. Kāda tēma? Nē, nu te komentāros. Es vienkārši nedzirdēju, kāda tēma. Nu viens teica, kur lai to vēlnu tosteri lai pielādē. Man nepatīk insurgents, ka viņā viegli var nošaukt. Es gribu ēst, es pieliecos tikko nogalināju. Es arī gribu ēst nedaudz, drusku. Drusku vairāk kā nedaudz. Jā, mums pirki plusu pārtikai naudu nepalika. Vali. Vali, mēs sapratām. Izdzēšu tavu komentāru. Melnēs jau, nē, melnēs neiedēju 2 dienu bezmaksas. Nu, vēls ir ārā, kā lai es tiek no tās stūvā kudmaus ārā? Vali, tev nav iedots tas tur un tu var darīt visu. Ja apriebies, miet not, nespelno nekur citur, visu lai pudmalē atspelno. Būtu tu tā melisa te ar pelmeņiem. Kas ir melisa? Būtu nu tā melisa te ar pelmeņiem. Kas tas tāds ir? Es nezinu. Nu melisa ir pelmeņi, nu visu, nezinu, nesapratu ideju. Nē. Tu saprati? Nē. Man ir šodien visu laiku šai. Kur to izlasīju? Katros laukos, kad pelmeņiem asociējās kaut kas cits, un pirmo pieminēšanas kontekstu, kuj viņi, par ko ir runa? Uldo un draudzini? Kā es nezinu, kas tās ir. Eju, draugs izgāja op radarā. Jā, viņš... Viņš te mani mēģina. Kaut kur te man blakām bija. Jo, uzplēšu čau Latvijan boys, Oma no muguras, čau Latvijan boys. Nu, viss kārtībā, ko ničo. Neiespringst. Tu kaut kāda šausmīgākā smuļķības visu laiku runā. Ja tas komentārus raksta kaut kā jāatbild ir. Vienkā viņš pats tev raksta un tam pats tev atbild, nu. Tā izskatās, jā, vai otrā istabā mamma sēž, viņš čūst, ko jāraksta. Es neesmu ja visu laiku WhatsAppā sūtu. Ticu, ka kādu dienu sasniegs 100 sub. Nu, varētu būt, ka jā, sasniegs, bet baigi uz to neejam bez reklāmām, bez nekā. Jā, tikai lūdzās, lai kas tas sub. Nu, bet ja skatās, tad lai noabonē. Bez nekā tikai lūkšanām. Nu, paga, citi ir līduši zem kaut kādu Uldonu vai kādu citu. Ko jām? Nu, lai dabūtu abonentus. Jā, nu, bļam, bet kādu jēga no tā vispār? Nezinu, es jau vienkārši prieku pēc. Jāreiz spēlē, ne kāpēc neuzstrīmot. Nu, bič. Lido. Vēlns kādu mīgu neko neredz. Nav mēs ieklēt gaisa, lai zinu, ko jāšaut. Labi, ieslēdzu. Man vēl ir 3 palikuši. Tu baigā migla neradu vienkārši neko. Jā, paldies Tomasam, un tev arī priecīgs svētkus nosim prātīgi. 27, ne, man jau rādījās 28. Neuzspridzina nevienu mašīnu, ne? Jā, tā migla tu besīnu neradu. Kāpēc tu mani šauji? Nu, es orientējos pēc tevis, kur ir tas čalis. Skaties kartē varbūt. Es skatos kartē, nu vienkārši man iznāk kā, es skatos kartē, griezos uz to būdu. What the fuck? Es ielas neradu vienkārši, nevar saprast neko. Es izbraucu cauri čalim un parādu, ka viņš ir beigts. Orientieris. Nu, arī insurgentu izbraukt cauri nav grūti. Es nezinu. Nejūs, bija vai nebija. Tikai dzird to skaņu tā pļuku un visu. Tikai babot, vai es tik uzīmējās.
ka viņi brauc nost ar insurgentu, ja? Jā. Tev gaida īziņa drīzumā. Viņš jau mani vairāk nogalnēs nekā es viņu. You boys and your insurgents. You ruin good lobby. Ei, tu dirstiņiem kilu ieskaitīji par to, kas ietriecos kokā. What the mystica kaut tāda? Nē, nu viņš bija izšāvis, jā, bet es kaut kā neveiksmīgi izdomāju. Čau, Adrian! Čau, kā lai jāpārsauc uz zonu? Kā nav esot jāpārsauc uz orientieru? Neko. Neko, niču tu laikam vispār neko nesaprot. Nu, no tām būtībām, ko tu tur lai točni neko nesaprot? Nu, es vienkārši komentārus skatos. Oji. Bam, tu mani nošāvi. Nevar iet ar heavy sniperi, tā kā tev reķīt čavas ar to marku. Čau, Emil, čau, Emil, čau, Emil. Kas man šāvi kārts un tu? Abonējam, spiešam laiku. tas liekas tik nepareizi kaut ko tādu prasīt. Tāpēc tu skaip... to prasi tikai 10 reizes pēc kārtas, ja? Nevis 12. Nu, kaut kā jau jāpierod. Kāds tev Skype neizmantoja Skype? Zinu kanāla gēram. Jā, zinu viņu. Tā, ka ilgi viņi nevar nošaut bez īvē. Tā vārda. Jau, melnēs savāk man. Iestāk. Nu, lai ciekšā. Es jau. Da bļetu sveikam. O, kā aptaklām? 12 cilvēki. Ko tev vajag? Neko, vienkārši braukāties līdzi. Ā. Tu varbūt piebrauks pie tā čuvaka, es viņu reizu nošaut. Es nezinu, kur viņš ir, viņš te padās kaut kur. Te pat vāk. Kaida kaut kāda bija vēl izlīmēja. Ar mašīnu vai kaut ko tādu viņš te brauc. Būtu pazīstam. Viņš vienkārši ir. Haha, nošaudam. Bet viņš ir minīgā, nu, kniedē galīgs līdz. Nu jā. Kā tie jēga ar minīgā, nu šaut pa mašīnu? Nav jau frījējuma lobijas, bet jēga čakarēties. Kaut kāds apstūrts vienkārši, tas ir dalīgs narkomāns. Nešai, tas karsums. tas jau ir tā sāls, ka zini. Paspēlē reisingu, nezinu, man vienkārši atkrakst nesalasams nekā. Nav īsti. Nav. Bēc, prom, vīp, mūc. Uj, man nogalināja. Man arī. Baigi, paspēlē reisingu, nē, reisingu nebūs. Nē. Nē? Savādi. It kā es man rādījās, ja tas nezinu nošādi. Reisingu baigi grūti spēlēt. Mums koničoja čīkstos, viņš slēg čīkst par reisingu. Kas tad ir? Jā. Reisi tad ir galīgi garā mums. Bam! Čau! Ha, tu viņu spredināji? Jā. Kur insurgents būs pār tālu? Nē, tu pat... No rosas kādu man nepiesaistos mašīnu. Vispār nav nodauzīta. No tev viņa noteikti ļoti neuzkrītos, jā, ļoti taisna, precīzi, visu veselu. Kurš ir mīkstais? Čau, Anatolijs! Bet kā viņš savu aizmugurē varēja nošaut ar minīgā? Tas ir jūtīgi. Lai, tāpēc Melnē, tu braukas būtu labāk. Ā, labi. Es atbildēju. Mums jau beidzās. Nē, ka beidzās, tas jau sīkums vienkārši. Mums jau atbrauc šaut. Tu esi briesmīgi nevērīgs šodien. Es skatos tos komentārus. Maigi izsakoties.
vai brauks kaut kur vai ne? Nu es mēģinu. Pagadām nesanāšu. Tas ir izdiet. Viņš kaut kā tas sapos iesprūt un mīcās visu laiku. Viņš uzsprāga. A kāpēc? Nezinu. Varbūt tāpēc, kad štikju bija izņēmis. Nu varbūt jā, bet vienīgais izskatrojums būtu. Es pa viņu šāvo pistoli visu laiku. Vajag sataisīt insurgentu. Viņš jau pārāk bēdīgs, vai ne? Viņš jau savu pasūtīt un tā, ne? Ai, tā tā. Nav, tu trek tikai, tad tev nesu cienījis. Tas ir, vai, spraus vienkārši. Es nezinu, apbrīnojami precīzi. Kas mums izlaptoja, viņš aizgāja? Kā tu... Izgāja, gan. Gan jau, ka beidza vienkārši. Pat nepasakot, šausi. Varbūt arī internets noklājās. Tāpēc citu nākot, no tāpēc uzdodu noteikti. A kur kartupeļa rīma vispār ir? Lēdz, viņš ar internetu cīnās. Diev, cik mēnešus viņš viņu cīnās? Tiešām Anglijā normāli internetu neuzdabīja. Anglijā viens no lēnākajiem internetiem pasaulē, man liekas. Kabeli caur jūru izvilk, kur ir. Optisko. Ai, tak nomierinies sīkais. Vīkos labs pēdē kompeču paņēma 10,000 km of cable. Un tik tikai tā vien ir UKA izvilkt. And 5,000 movies. Jā. Nešai. What can the best mechanic in LS do for you? Repair. Kāpēc tu aizmugurē sēdi? Es aizmugurē iekāpu tajā pusē bija durvis. Man te viss atrisinājās to. Nu galīgi ir lēcīgi, tas pazudis. Es tagad tādu riekstus un skatos jūsu streamu, vai... Tāpēc tu tik tā kā ļoti precīzi arī braukt, jā? Viņi tik labi sanāc, ne? Atdurāt pilnīgi visā. Mašinās ir speciāli, oj! Redzēj! Ko daram? Es pat nezinu, baigi garlaikīgi sanāk. Kur ir tas tur? 2,57 miljoni. Ā, paga. Bļāviens. Kur te ir, no fig? Kāpēc man ieroču nav? Pie fuši iebrauca? Jā, kur viņš ir? Man... O, es dabūju naudu, pa ko? Es tev iedevu. Eko viņš ir te. Malā. Kā viņš vēl nav mirs? Neredzu to čalu. Tu tāda migla visā mūsu. Ir tagad gan nomira, nošāvu. Fuck off, LPG mēs kur tu dzīvo. LPG mēs ok, neko nesapratu. Ušīs pazuda kaut kur īstenībā, viņš aiz daudz pazudis no tā punkta. On the street. Ja nu kas, čau LPG mēs? Ik
kaut kas. Nē, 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 rāk vispār izgājas laikam. Tu vispār vēl ir cilvēki, 25, bet kur viņi visi ir? 25, ja? Kaut kur LA ir attāk, gan jau ka laukos kaut kādus. FNS, pisnā. Kad ir biker iznāk, tu visu laiku visu kaut kādus laukos. Sami sauza, okei. Pagaidi. Šitā. Cīnies? Prost. Mīslēdzīgi. Nu ir haus. Kur tie cilvēki visi ir, es gribu zināt? Paskīšu tā. Daudzi sēž mājās. Dīvainā kārtā laukos ir tikai trīs. Pilsētā uz ielām vēl kādi vieta, kur visi tie 20 visā. Un tu uztur sadaļu. Tak malā, oj, jopce, ka ir iznīcinājusi. Kur ir kāds? Es saku, ka nav neviena. Labīs, ka tā kļūtīs. Nu, jūs. 23 kur, nu nezinu, 23 cilvēks, es pašiņu tā kā nevaru. Nē, rozīga rekuri. Jā, redzu. Atcerējot labāko lietu kabrija, lai tiem autovējums ņem. Aizbrauksim pie Rosa. Pinkīs. Cits nava kabrija, lai stūdīt. Pinkīs nākā. Tagad futbam būs. Ufig. Tu brauc tagad? Zinu, no es, ka te kaut kam jābūt. Nu, kur tad čals ir? Laikam ir degrēta, jā, ne? Kaut kur apakšā, laikam. Garāžas tā, jā, jā. Ā, ne, viņš reka tur patās bija. Reku vēl viens izlīdi no mājām. Oj! Nepamanīju. Es dotu pusi, kad bija. Es arī nepamanīju. Buhahaha. Atkal čālis Gabriela tā pie manis atbrauc. Atkal viņa mašīna nevar nezinu bloku uzlikt. Bļāvins pīdien manām paiet, bet es vēl skaidrā stulbais tosteris. Uzspeld kaut ko citu. Kas ir uzspeld kaut ko citu? Ā, tu esi busā? Ir bruņa. Čipa bruņa, bet bulletproof riepas nav. Kā domāju, kas labāks pie 4 vai Xbox un PS4? Tikai vienīgi. Xbox One spēlē vairāk tie, kas, nu, FIFA ir uz Xbox ir populārāka un... Viens šādiens, laikam vēl vēl prātīgi. Un... Forza, un tas ir viss. Nevar neko citu uzspēlēt, kā slēgšu kaut ko citu, tā... Par. Tā streams beidzās par Xbox. FIFA tas vēl būtu vēl un kā, bet Forza, tas principā, man liekas, ir vienīgais.
FIFA ir populāra ļoti uz Xbox. Visi nu, spēlē, principā, uz Xbox. Būt, bet ir tā kā baigais trumpis, viņiem vienīgais tas ir uz Forza. Forza, jā, jā. Man pat ir kā Forza tā puslīdz vienalga, tad nopiec viņu. Vaņam arī, ja gribētu nopirkt viņus desmitā Windows. You should subscribe me, please, now. No? Vēl, ka tas ķēm flagot. FIFA ir sūts, nē, FIFA ir normāli. FIFA sūts nav, mēs zaudēju vairāk un nav tev daudz subscribe, es nezinu, cik ir mik, bet nav daudz. Divi dislike, septiņi laiki, nospiešam laiki, varbūt vairāk. Baigi mik, neiespringstam uz subscriberiem. 15 cilvēki jebā. Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Sadahu, jā. Nu daudz, 32 subi. Ej, tu nost. Ļoti labi, ļoti labi. We hope you're very happy, sir. Nav vairs tā līdz 100 pirmajam. Līdz gada beigām, līdz nākošā gada beigām. Būs 100. Es braucam uz to koferīti. Ah, es tev neesmu uzaicinājis, es tev uzaicināšu vispār uz CEO. Nu, es tevi būtu beigt. Jā. Nomir. Pārāk daudz mentis varētās ielēt. Pīdarīja brēniem plāzma. Ar kādi jēgi iesprikt mikstiem subscriberiem? Es jau to daru vairāk prieku pēc vali noblutējumiem. Vienkārši palamāties online, lai vairāk cilvēku... Tieši tā, lai vairāk cilvēku mūs dzird, un tas ir arī viss. Emīlija nahuj, labi, silence. Tūlītās Emīlam iedosim 5 minūtes. Ok, viss kārtībā vēl jau 5 minūtes iedots. Cik tālu varēja aiziet, lai proximitīs neizdūtu? Es nezinu, nevajag, man liekas, ka nu cit, kā kuru reizi citreiz nevar. Citreiz nomirst, izbeidzās citreiz kaut kā tur mainājās. Jūr, tu kupil gātajā pieci, ko? Kur tu pirki gātajā pieci, varbūt? Pam param pam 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 stabiņš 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 komatiņš sākās palēnām. Nav tik traki. Kaut ko savā nodabā. Nav tik traki. Draške. Kur jā? Man ir digitāli, es pirku plēsīti pat. O, čaukuts, vēl viens Denis Tarasovs no cita akonta izskatās. 5 minūtes. Cik tev back? Gadu. What the fuck? Nav starpības, cik gadu? Kāda jēga? Kas tu ne... Vēl kāds prasa, cik gadu? Jā, visi prasa. Kur tu dzīvo? Nav es starpības, teicu, kur 3, dzīvo? 5 gadu dzīvo pie mammas. Būtu maksā māsas. Viss. Es Rīgā, nu, es tu Rīgai. Es biju, kāpēc man Hydra nedodušu tā sranā helipada, man tā ikona rādā, nav nekur. Izbrauc ārā un iebrauc atpakaļ. Es nezinu vēl, kas tev tur ir. Man viss iet, es tev esmu modu uzlīdzis, tev rādās atslēdziņu, visam jābūt chill. Divi gadi Stingra režīmā pie manis. Kas man tēmē? Kaut kāds stub bazards. Tu zini, es bolderēju, tu zini, jā, bolderēju, zini, kā futbolu tur brauc spēlēt. Tu gan attīstību, tu zini, kur bolderēju. Pie Rīga. Principā bolderēju vairs neskaitās Rīga. Džipas neskaitoties Rīga, es kaut kur šito dzirdēju. Baig dzirdīgais esi sanāt. Kāpēc bastabū? Ha ha! Divi jākst atbrauc pie manas apstāv. Man tik Hydra vien piečukarējās, bet nomir. Tagad vajadzētu mašīnu. Es tik tagad atbrauc Hydra dabūju iespaunot, bet es kaut kā stipru šaubos un izdoties arī kaut kur tikt.
Kāpēc tu nerādi savu seju streamu? Nu, bļāviens. Nevajag seju streamam. Nedzēs silence komentārs. O, blakus hybrid atkonot. Es runāju, Mik. Kāpēc man jārāda seja? Nejūt, saka, kā ir nejūties fotogēnis. Seja tik plata, ka neielien kadrā. Imantā, nedzīvo Imantā. Tālu līdz Imantai. Nekam izklausies pēc krievu, ka tu tāds jautājums. Imantā jau vispār vienu krievu vien ir. Imantā vēl nav tik traki. Tādā Boulderā, jā, gan tur ir vienkārši traģiski, man liekas. Da vispār visur ir traģiski. Un viņš palika. Šitā būs labāk. Kāds youtubers tu skaties no Latvijas? Ester, netiešām atradu tavu streamu. Čau, Ester, es tevi esmu redzējis citos streamos. Aha, Ester, tip. Mika. Es paskatu, nu, tā ir viena Estere, kura ir daudzos kanālos admins. Mika, es skatu, baigi nesakoju līdz, bet, nu, paskatos šeit tad. Tu zāģi balu, nu. Vali nedzēs, kurš, bet nopietni. Un pretī čalis šaino. Tas labi, ka netīšām, izstāsts, ka daudz atradu netīšām. Vali nedzēs tos komentārus, tikai kaut kādus lamu vārdus vai kaut ko tādu dzēs. Sādā dzēs. Tā jau tevi arī būtu jāiedzēs. Ko pisies Rinalds? Ej, nahuj! Jā, es tevi nemanc. Čau, Richard! Nu, vēlas ar ārā, kāpēc viņš atkal atkal no tajās pašās vietās visas, nu? Pagais pirms. Nevar patvēt aizlidot. Čau, Lucky Gamer! Es tevi ir... Es tā arī rūdo dzīvi. Es jau nelamājos Lucky Gamer, es atbildu, kā mana raksta. GTA kaut kas laikam ir salūdzis, viņš man atspaunot buktiski. Tur patās, kur es esmu miris, tur pat es atspaunojos vienkārši. Jā. Man arī tā bija sāc... Čipa čalis nomirst reāli gabalu no manīm atspaunojās ritīgi tu mani nošā mani. Nu, to nevar tikt. Mēs esam... Tas čalis, ja nomirst, viņš arī atspaunojās. Viņš spaunojās vispār tur patās. Es te vēl okej, es vēl 5 soļi tālāk atspaunojos vismani. A viņš, kur nomirst... Nebenošu, es tevi... Nezinu, līdz cikiem streamošu. Kad apniks, tad beigšu. Gaļ jau netik drīz. Lucky Gamer, aha. Es tevi nebaidies. Es nebenoju nevienu, es tikai... Lamu vārdus un... Tik apzirnīgi. Un tāds, kāda jēga banot, to gan es nesaprotu. Man jau šitos, kuri lamājās, nepatīk banot, bet, nu, kaut kādu kārtību viņu tur jāparāda. Valdīt pievērējies, ko tik tīs var rakstīt. Streamos, kamēr heisā elektrība beigsies. Tas ir vienkārši. Kamēr atslēgs. Jo tur jau nebeigsies, atslēgs vienkārši. Vali pievērējas, ko tik tizlu var uzrakstīt? Ko Valis rakstīja, neredzēja? Cik tev naudas gātājā? Pietiekam, 8 miljoni. Visi legāli. Nu, baigais gangsters. Es cik tev nav. Čau visiem, čau Anton. Es nezinu, tu nomainīji vai tu esi cits Anton? Ā, tas bija Anatolijs. Tā jau nevar izsakot. Tā. Sajūtīsies vēl populārs. Tā ir vienkārši. Bez... What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. Dai būs tik rēki. Ā, kur Tesco ničo es nopirku? Vai mašīna, kur es gribēju? Vai subskrēb man lūdzu? Jā, trigger YouTube kanu, jā. Iekārās, nē. Bļā, nesaprotu vairs pats, ko runāju vienkārši. Nu, tā es saku, tu šizofrēniju sākusies. Es sākumā bija vieglā formāta, tagad ir viet pavisam dirsā. Kur tu esi?
uz ceļa spridzinu kaut ko. Ā, ne, tu patās. Nosēļies, es nopirku šito. Atreiz, tad arī gribēju šito. Trīmojies gatavē, lagi. Es te tik sen nāc bijis, ka es neatceros. Ā, jā, iekārās. Paga, norefrešo, ne? Paga, čis te iekārās? Kas iekārās? Rīmķi? Jā. Nē, kā viss ir tevi. Tev rāda normāli? Jā. Ja mums tuvās izskatās brauc. Jā, nē, kliedēm es brauc. Mašīna. Nē, man ir iekāries streams. Es nezinu, man arī iekārās. Piekdien 18. Iekārās, jā, iekārās. Neko nevar izdarīt. Patīk? Pagaidi, es neko vispār nevar izdarīt. Krāsu salikums, baigais Black Niga, bet mašīna vēl tam kā normāli. Paga, man jāsaprot, kas ar streamu. Es nezinu, to čisti rāda? Ko, streamu? Jā. Ā, streamu es jau neskatos, nezinu, domāju, spēli nokārus. Ā, nē, man streams iekārās. Ā. Paldies. Izskatās, kā izskatās. Un internetam nav problēma. Tu vītās apstīšos, kas te ir. Reāli te jau neko nevar izdarīt vispār. Lāk, jā, iekārās. Savu zinu. 40 abonenti jau iebāja. Baigi dīvaini, daudz vien internetu atklāt. O, jā. Smalas sāpums ārā. Ej, tur šito not, es domāju, pagai jāpaspaidu telefons, un es redzu, ka viens muļķis ieslēdzis to seicu. Nopietni.